Re, viss ēters ir te! Opozīcija un atsevišķi koalīcijas politiķi publiskajā telpā paziņojuši, ka valdībai būtu jāpārskata Covid sertifikātu darbības nosacījumi. Pagaidām gan neviena pozīcijas partija ar konkrētu priekšlikumu nav nākusi, un politiķu atbildes uz jautājumiem šodien pēc sadarbības padomes bija izvairīgas. Politiķi vienojušies, ka februārī vajadzētu lemt par stratēģiju, kā iziet no Covid pandēmijas. Plašāk par to Ilja Kozins. Aicinājumi atcelt vai vismaz būtiski pārskatīt COVID-19 certifikātu regulējumu skan gan no opozīcijas, gan koalīcijas politiķiem. Šādu spriedumu pamatā ir doma, ka saslimstība ar COVID-19 ir vienlīdz augsta gan vakcinēto, gan nevakcinēto iedzīvotāju vidū. Tāpēc COVID-19 certifikāti vismaz Latvijā sevi ir izsmēluši, uzskata opozīcija esošās Saeimas zaļo un zemnieku frakcijas deputāts Edgars Tavars. Patrodoties, strādājot vai uzturoties šajā zaļajā režīmā, rodas tāda viltu sajūta, ka es esmu pasargāts. Lai gan pēc statistikas, ikdienas statistikas, ko mums katru dienu publicē SPKC, mēs katru dienu redzam, ka ļoti līdzīgi inficējās un kā vakcinētie, tā nevakcinētie cilvēki ar certifikātu vai bez certifikātu. Līdzīgās domās ir Saeimas deputāts Jānis Dombrava. Deputāts pastāstīja, ka saskaņā ar zinātniskiem datiem ar COVID-19 saslimušo skaits ir milzīgs, bet hospitalizēto skaits salīdzinoši neliels. Faktiski ir pazudusi kaut kādā ziņā šī atšķirība starp zaļo un sarkano režīmu. Tad ir jautājums, vai mums ir vērts uzturēt pietiekami sarežģītu sistēmu priekš daudziem komersantiem, vai tomēr ir jāiet tādā atvieglojuma ceļā un jāpadara visu tā sistēmu daudz caurskatāmāk. Par COVID-19 ierobežojumu politiku šodien runāja valdošo partiju sadarbības sanāksmē. Konkrēta priekšlikuma atcelt COVID-19 certifikātus šodien sapulcē nebija. Taču politiķi vienojās, ka jau februārī lems par stratēģiju, kā izkļūt ārā no pandēmijas. Mēs esam vienojušies, ka februāra mēnesī mēs lemsim par COVID drošības pasākumu izejas stratēģiju. Mums ir svarīgi izvērtēt visus drošības pasākumus un konstatēt, kuri ir tie pasākumi, kuri šajos apstākļos vairs nav nepieciešami un kurus mēs arī varētu atcelt. Par to, ka ir jāmaina Covid ierobežošanas un pārvaldības politika, runā arī jaunā konservatīvā partija. Būtībā mēs, manuprāt, esam vienādās domās, ka pirmkārt, ir iespējams šobrīd diezgan operatīvi pārskatīt tos COVID ierobežošanas pasākumus, kas attiecas uz sertifikātu izmantošanu, kas attiecas uz testēšanas režīmu un kas attiecas uz jautājumu par kā rīkoties tiem cilvēkiem, kas ir kontaktpersonas. Par COVID-19 certifikātu atcelšanu tuvākajā laikā ir skeptisks epidemiologs Nikita Trojanskis. Visticamāk, tikai šonedeļ mēs pa īstam redzēsim, kā pieaug hospitalizācijas, jo senioru vidu infekcija ir tikai sākusi izplatīties. Un tāpēc es domāju, tagad noteikti nav tas laiks, kad pakļaut sabiedrību ar vien lielākam izplatības riskam un veicinātu infekciju it īpaši grupas ar vislielāku hospitalizācijas risku. Ministru prezidents Krišjāns Kariņš šo piektdienu plāno tikties ar Igaunijas un Lietuvas premjerministrēm, lai toskait apspriestu ierobežojumus pēc februāra beigām. Tikmēr Lietuvā jau šonedēļ plāno lemt par nacionālā COVID-19 certifikāta jeb iespēju pases darbības apturēšanu. Ilja Kozins, Jevgēnija Kopilova, Ivans Milovs, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.